Valsts un ikviena tās iedzīvotāja labklājība nav sasniedzama bez izcilas izglītības sistēmas. Kāda ir situācija Latvijā un kas mums jāmaina, lai panāktu pasaulē vadošās pozīcijas – vidējā un augstākā izglītībā? Uz šiem jautājumiem Latvijas Bankas ikgadējā konferencē, Latvijas Nacionālajā bibliotēkā atbildes meklēja politikas lēmumu pieņēmēji un eksperti. Konferencē Latvijas Banka iepazīstināja ar saviem secinājumiem par situāciju Latvijas skolās un to, kas ietekmē kopējos skolēnu rezultātus, kā arī cik konkurētspējīga ir mūsu augstākās izglītības nozare. Tie faktori, kas ir svarīgi, ir pirmkārt šis skolas lielums kopējais, skolotāju atalgojums un arī skolotāju vecums. Pašreizējais skolas lielums Latvijā ir viens no zemākajiem, ja netiek, ka pats zemākais starp OECD valstīm. Un tieši šīs mazās skolas šobrīd neļauj piesaistīt, šis mazais skolu lielums neļauj tātad faktiski piesaistīt skolotājus ar konkurētspējīgu atalgojumu un neļauj skolēniem izvēlēties šīs mācības atbilstoši viņu interesēm un vēlmēm un neļauj tātad pietiekami šo specializāciju veikt. Līdz ar to mūsu secinājums ir, ka ir nepieciešams veikt šo skolu tīklu optimizāciju. Tas mums ļaus ievies šo jauno mācību saturu šajās skolās, un tas mums galu beigās ļaus tātad uzlabot šo skolēnu sekmes, un galu beigās mēs dabūsim tātad šos labākus rezultātus, būtiski nepalielinot finansējumu. Šie secinājumi dzirdēt arī iepriekš, bet Latvijas Bankas eksperti publiskoja arī pārsteidzošus faktus par jaunākās paaudzes skolotājiem. Tika apskatītas viņu sekmes, pašiem mācoties skolā un kārtojot centralizētos eksāmenus. Ko mēs atradām, ir diezgan pārsteidzošs rezultāts. Piemēram, izmantojot matemātiku kā piemēru, tas mūsu secinājums ir tāds, ka šobrīd vairāk kā puse, vairāk kā 50% no tiem skolotājiem, kas šobrīd strādā skolā un ir beiguši šīs pedagoģijas studijas, vairāk kā puse no šiem skolotājiem pašiem izrādās vidusskolās. Sekmes ir bijušas vidējas vai pat zem vidējas sekmes. Tad, protams, ka mēs nevaram cerēt, ka saglabājoties šādai sistēmai un šādai skolotāju atlasēji notiekot pašreizajā līmenī, mums būtiski nākotnē uzlabosies šo skolēnu arī sekmes. Bankas pētījumā secināts arī, kāda ieguvuma būtu no skolu tīkla optimizācijas. Jā, tas kā piemērs par to, ka tiešām sistēmā šobrīd finanses ir pietiekamas, tikai viņas netiek atbilstoši un pilnīgi efektīvi izlietotas, ir šis mūsu aprēķins par skolotāju algām, jo mēs zinām, ka šobrīd šīs algas ir diezgan būtiski zem tautsaimniecībā vidējā nodarbinātā līmeņa. Ja mēs skolotāju skaitu samazinātu, optimizētu līdz līmenim, kādā šobrīd darbojas gan Somija, gan Igaunija, gan vesela virkne citu valstu, tātad tas būtu aptuveni skolotāju skaita samazināšana par aptuveni 1/4 daļu. Tātad, ja mēs Latvijā veiktu šāda veida skolu tīkla optimizācija, tad jau šobrīd būtu iespējams vidējo katru skolotāju algu palielināt līdz aptuveni 1000 eiro. Konference risinājās divās daļās. Viena no tām bija veltīta vispārējai izglītībai, otra augstākai izglītībai. Taču vajadzība pēc reformām izskanēja abās diskusijās. Un lai tās notiktu, kā būtiskākais, tika minēts viens faktors – sabiedrības atbalsts.